Re, viss ēters ir te! Gandrīz mēnesis pagājis kopš jūtami pieauga no Baltkrievijas puses nākošo nelegālo migrantu spiediens uz Latvijas robežu. Pēc tam, kad lielāko pieplūdumu izjūta Polijas un Lietuvas robežsargi, daļa no organizētas migrācijas plūsmas pārvirzījās uz Latviju. Pirmdien robežsargi novērsuši 42 cilvēku mēģinājumus nelikumīgi šķērsot robežu. Sestdien tie bija 60, un kopumā kopš augusta vairāk nekā 4,5 tūkstoši cilvēku atturēti no nelikumīgas iekļūšanas Latvijā. Kāda pašlaik ir robežsardzes darbīga diena? To mēs jautāsim valsts robežsardzes priekšniekam, ģenerālim Guntim Plijātam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Atsveiciniet, lūdzu, skaitļus. Iespējams, kaut kas ir jāprecizē vai jāpapildina jaunāko informāciju. Kā tad ir ar šo ikdienišķo robežu pārkāpēju skaitu, centienu skaitu? Kā jau jūs minējāt, tad no ārkārtējās situācijas izsludāšanas brīža vairāk kā 4500 personas ir atturētas šogad. Pēc jaunā gada vidēji 46 personas katru dienu tiek novērsti mēģinājumi ieceļot Latvijā. Ir arī uzņemtas 10 personas šajā periodā, kurām bija konstatēti humāni apstākļi, nopietni veselības apdraudējumi. Nu, tās personas ir aizvietotas. Divas tādas ir arī aizvadītā diennaktī uzņemts aizturētas. Uzņemtie cilvēki tad gaida iespēju saņemt kādu citu statusu šeit. Un kurš izvērtē uzņemt vai neuzņemt? Uzņemtie cilvēki, jāsaka jau, ka pēdējie desmiti visi ir griezušies Startautiskā migrācijas organizācija atgriešanās, lai atgrieztos uz Irāku. Arī šie pēdējie ir uzrakstījuši iesniegumus atgriezties uz Irāku. Un pirms nedēļas uzņemtie rīt plāno jau izceļot uz Irāku. Kādā veidā viņi izceļos? Avio. Caur Turciju, manuprāt. No Rīgas uz Turciju? Jā, Rīga, Turcija un tālāk uz Bagdādu. Par šo migrācijas spiedienu runājot, vai robežsardze ir kādas aplēses, aprēķini, tā valkot līdz ar pirkstu tiem datumiem skatoties, vai ir kaut kādi viļņi vērojami, vai tie varbūt korelē ar kaut kādiem citiem notikumiem starptautiski, kā šajā pēdējā laikā šis migrantu pieplūdums izskatās pa datumiem, pa nedēļām, pa dienām? Nu, ir interesanta sakritība, ka šo otro lielo vilni, kurš jau ir nemainīgs no 13. Decembra, tā bija robežsardzes atjaunošanas 30. Gada diena. Nu, šādu veidu apsveikumu mums Baltkrievu robežsargi ir sagādājuši, un mēnesi faktiski mēs saskaramies, kā jau es teicu, vairāk kā 40 līdz 50 personu vidēju mēģinājumiem nelikumīgi šķērsot robežu. Protams, no 13. Decembra līdz šodienai ir šis jau tāds stabils, nelīgumīgas robežu šķērsošanas mēģinājuma skaits. Salīdzinoši redzam, kad ir mazinājušies Lietuvā ļoti būtiski pārkāpumi. Ir daudz dienas, kur vispār nenotiekas nevienu mēģinājumu, un arī Polijā. Patreiz Latvija ir tieši nu, tā valsts, uz kur ir vislielākais šis uzbrukums vērsts hibrīda apdraudējums. Vai jums ir kāds nu, tādi racionāli skaidrojumi argumenti, kāpēc šobrīd tieši mēs esam uzmanības centrā, tā teikt? Es domāju, ka pretējā pusē ir meklējusi iespējams vajāko posmu, kur viņi varētu veikt savu šo agresiju, savu uzbrukumu. Bija ļoti nopietns apdraudējums uz Polijas robežu. Zinām, kad uz Lietuvas, nu, patreiz esam mēs. Latvija ir izvēlēta kā šī valsts, uz kuru savus pamatentiņas un centiens vērst. Vai šis aprēķins ir pareizs, teiksim tā, no jūsu skatu punkta pretējā pusē? Nu, mēs esam tāda plānāka vieta šobrīd, vai nu, tas ir vienkārši viens no centieniem, kur izrādīsies, ka ir kļūdījušies arī? Es domāju, ka pēdējais jūs minētais viņi būs kļūdījušies, jo man ar prieku ir jāsaka, ka nav neviena grupa pēdējo mēnešu laikā izgājusi cauri Latvijas robežu apsardzības sistēmā. Visi pārkāpēji ir vai nu jau novērsti ienākot, vai nu ir aizturēti un atgriezt atpakaļ. Jā, nu starp citu, kopš daudz lielāka ir šī migrantu plūsma šeit pie mums uz Latvijas robežas. Esmu arī tādā sarunā dzirdējusi jautājumu, bet kā tad īsti notiek tā atturēšana? Nu, kā viņus fiziski dzen projām, brīdina, šauj gaisā, grūž ar vairogiem? Kā tas notiek? Mums ir izdevies bez lielas fiziskas konfrontācijas šo veikt. Ir bijis arī sākotnēji tīpaši ar balss, jā, nenākt, aicināt, nenākt, bet nu, tas nevienmēr ir efektīvi. Viņi pienāk, mēs sakam, nenāk, viņi aiziet un pēc tam nāk pēc stundas citā vietā. Lielākā gadījumā mēs saskaramies jau, kad viņi ir šķērsojuši nelikumīgi robežu, tālāk mēs viņus notveram un atgriežam atpakaļ uz Baltkrieviju. Praksa ir tāda. Bet paziņojumi nenākt izskan noteikti vairākās valodās. Jā, mēs esam
tulkojuši arī arabu valodā. Mēs pat dronus esam izmantojuši šiem mērķim, kur ir ierunāti šie skaņu ieraksti, attiecīgi lidojot gar robežu, ka šeit nevajag nākt, ka tas ir nelikumīgi. Nu, izmantojam arī modernās tehnoloģijas. Starp citu, kur tieši uz Baltkrieviju jūs nogādājat šos cilvēkus, to pašu punktu, kur viņi šķērsoja, vai uz kādu robežu punktu, vai kā? Mēs to darām tā, lai izvairītos no konfrontācijas ar pretējo pusi. Jo, ja mēs veiksim vietā, kur pretī ir Baltkrievu robežsargi, tie cilvēki tad nu, tiks nosacīti iesprostoti starp robežzīmēm. Tātad mēs izvēlāmies risinājumu, lai nebūtu šīs tiešās konfrontācijas vietās, kur nav pretī, pretējās puses dienesti izvietot. Cik grūti, jā. Jā, starp citu, no tajā brīdī, kad tie cilvēki ir notvērti, viņus veda atpakaļ, vai notiek arī kāda saruna ar robežsargiem viņus starpā, vai viņi izprot, kādā situācijā viņi ir nonākuši? Mēs ar viņiem sarunājamies, protams, jā, un tādā veidā arī iegūstam informāciju, kā viņi šeit ir nokļuvuši, un pārsvarā mēs arī konstatējam to, ka viņi pirms tam ir bijuši uz Polijas robežas, uz Lietuvas robežas, un šīs grupas, kas patreiz nāk pie mums, ir atvestas no Polijas un no Lietuvas uz Latvijas robežu. Atvestas? Jā, tieši tā. Tas nav viņi paši izvēlējušies tagad šeit nākt. Viņas ir atvestas no dienestu puses pretējās valsts uz Latvijas robežu. Cik grūti šķērsojums vietas ir izvēlētas, lai mēģinātu iekļūt Latvijas teritorijā, jo pirms kādu laiku izskanēja arī, ka Ziemas sala laikā varētu būt iespējams pa aizsalu šo vai daļai aizsalu šo Daugavu mēģinājumu iekļūt Latvijā, vai tas arī ir taps novērots, kādas ir šīs vietas? Nu, Daugava līdz šim brīdim pat vēl nav aizsalusi. Un iet gan ledus, gan mēs saskaramies ar citu lietu, kad arī kontrabandas cigaretes tiek pludināts pa Daugavu. Mēs regulāri pārtveram ezeri, gan ezeri, purvi aizsals. Līdz ar to nu, šie 172,9 km visi iecirknis. No risks paaugstinās, ka jebkurā vietā varētu notikt robežu šķērsošana, bet mēs ļoti labi saprotam, ka tas ir organizēts no Baltkrievijas dienesta puses un bieži šķērsošanas notiek tur, kur viņiem ir ērtāk pievest. Tāpēc mēs principā esam apzinājušies tās riska vietas, kur varētu notikt robežu šķērsošana un arī mēs esam gatavi šos pārkāpējus notvert. Ziema, sals, augstums, ārkārtīgi skarbi laikapstākļi. Nu, ja cilvēkam zem klājas debesis jādzīvo, es nezinu, kā īsti to var izdzīvot. Vai tas notiek, viņi tur nakšņo pie robežas, vai viņi tiek arī tā kā atvesti, mēģina? Kādas ir situācijas? Viņi pārsvarā ir nepārtrauktā kustībā. Viņi nāk, mēs atgriežam atpakaļ. Man grūti komentēt, ko viņi dara Baltkrievijas pusē. Savā pusē mēs izdalām pārtiku, izsniedzam apģērbu, ko ir nevalstiskās organizācijas, pamatā Sarkanais krusts sarūpējis. Mēs paši robežsargi savu apģērbu dodam apavus, lai šiem no cilvēkiem veselību netiktu atbrautēt. Veicam medicīnisku novērtējumu, nu, kam nepieciešams īslaicīgi arī nodrošinām iespēju sasildīties. Un pēc tam realizējam ārkārtas situācijā noteikto. Ja pareizi saprotu, ārkārtējā situācija būs vēl mēnesis spēkā uz Latvijas robežas, aptuveni līdz februārim. Pēc tam zustu arī pamats, es saprotu, arī sūtīt migrantus atpakaļ, neielaižot Latvijā, kas ir tieši viens no normatīviem ārkārtējā situācijā, vai kā? Tā tas ir. Ja ārkārtējā situācija netiks pagarināta, vismaz mans viedoklis patreiz ir, ka būtu jāpagarina, jo mēs līdz šim domāju, ka efektīvi esam pārvarējuši šo izaicinājumu, šo krīzi. Robežsardze noteikti rosinās valdībai pagarināt ārkārtējo situāciju, lai saglabātu gan tiesiskos instrumentus, kas ir mūsu rīcībā, gan arī pilnvaru valsts policijai, bruņotiem spēkiem sniegt atbalstu. Jo kāds? Normālos apstākļos viņiem šādi tiesības nav veikt šo saturēšanas pasākumu. Tas droši vien ir juridisks jautājums, bet kāds ir tas termiņš vai standārts, uz kādu ārkārtējo situāciju jūs arī lūgt pagarināt un cik ilgu laiku? Es domāju, ka robežsardze vismaz rosinās pagarināt vēl uz 3 mēnešiem. Un ārkārtējo situāciju var pārtraukt arī agrāk. Ja mēs konstatēsim, ka spriedze ir mazinājusies, pārkāpēji uz Latviju vairs netiek sūtīti, varam griezties pie valdības, lai pārtrauc šo ārkārtas situāciju. Bet šajā brīdī, kā redzat, šis izaicinājums katru dienu nav tādas dienas bijusi, ka būtu nulles. Nu, kopš augusta mums faktiski tādas situācijas nav bijušas. Nu, kas patreiz ir pie kaimiņiem savukārt? Jā, kas ir pie kaimiņiem. Attiecīgi, šis spiediens uz mūsu robežu ir nemainīgs. Nav bijis tik dramatisks kā tūkstoši dienā, bet nu, šie pietiekami lielie desmiti katru dienu mēģina nelikumīgi šķērsot Latvijas robežu. Mēs te fonā redzam daudz kadrus ar šo dzeloņu stiepļu žogu. Kas pat labi notiek ar tā būvniecību? Es
optimistiski skatos uz šo procesu, it īpaši ar šo pastāvīgās infrastruktūras izbūvi, jau ir jau valsts meži bijuši apsekot noteiktus posmus. Tuvākajās dienās arī sāksies apauguma novākšana, lai varētu robežu josu liekārtot pilnā apjomā. Patreiz šo procesu kā vadošais ir valsts nekustami īpašumi. Un janvāra beigas, februāra sākums jau būs piedāvājumu iesniegšanas atvēršana, kad tiks skatīti pretendenti, kuri tad arī būvēs robežu, būvēs šo pastāvīgo žogu. Procesam ir jāpabeidz 24. Gada sākumā. Tuvāko divu gadu laikā Baltkrievijas robeža ir optimisms un pamatots cerības sagaidīt, ka tiks izbūvēt pilnībā. Jā, starp citu, kāds ir šobrīd cilvēku resursu nodrošinājums? Robežsardze pietiek, kas strādā? Jā, cilvēku resurss ir izaicinājums. Mēs patreiz saskaramies ar to, ka no esošajām štata vietām 11% ir nekomplekts. Un, protams, arī Covid izaicinājumi. Un tagad redzam, ka šī saslimstība arī dienestā paaugstinās. Nav tik dramatiski, kā tas bija pirms gada. Pirms nebija vispār sākt vakcināciju. Redzu to, ka vakcinēts personāls slimoja mazāk, bet ar šo jauno omikronu paveidu, diemžēl jākonstatē, ka saslimstība pieauga. Bet mēs norīkojam no citām pārvaldēm robežsargs uz Baltkrievijas robežu, dalam tos resursus, kas ir mūsu rīcībā. Šajā ziņā arī bruņoto spēku atbalsts, es pieļauju, lieta noder, vai ne? Bruņoto spēku atbalsts ir ļoti nozīmīgs, bez bruņoto spēku atbalsta tik efektīvi mēs nespēsim apsargāt Latvijas robežu. Starp citu, gada sākumā bija arī ziņa par to, ka Lietuva plāno pagarināt kopīgu operāciju ar šo tā Eiropas Savienības aģentūru Frontex tieši pie Baltkrievijas robežas. Kāda mums ir sadarbība, vai tā notiek arī ar starptautiskajiem partneriem? Mums notiek. Pie mums arī ir izvietot Frontex resursi. Patreiz ir 18 Frontex eksperti nosūtīti uz Latviju, gan uz Baltkrievijas robežu, gan uz Krievijas robežu, gan robežu šķērsošanas vietās. Vēl starp citu ziņās nesen arī bija par to, ka sabiedriskajā transportā šajā starptautiskajā autobusā tika notvērti arī nelegāli imigranti, kas bija arī ar pasēm. Tur nebija skaidrs, viltots, nav viltots, bet tā kā no Latvijas ir nākuši. Skaidrs, ka šķērsojuši robežu, skaidrs, ka izdarīšu to nelikumīgi. Jūs komentārs, kādas tad ir tās iespējas? Cik es saprotu, šie nosacītie patvērumu meklētāji, kur atradās atklāta tipa patvērumu meklētāju centrā, bija iesnieguši šo patvērumu pieprasījumu un gaidīja procedūras noslēgumu. Mēs regulāri saskaramies ar to, ka ļaunprātīgi patvērumu procedūras izmantošana priekš pārkāpējiem no Āfrikas, no Azijas jau ir kļuvusi ikdiena. Un es uzskatu, ka ir jāpārskata Eiropas nostāja politika. Mans viedoklis ir, ka šiem patvērumu meklētājiem līdz lēmumu pieņemšanai ir jāatrodas slēgta tipa centros, un tikai pēc tam viņi var brīvi pārvietoties. Vēl gribēju arī precizēt sarunas sākumā. Jūs minējāt par šiem cilvēkiem, kas jau ir sazinājušies ar šīm organizācijām, lai organizētu savu došanos māju no Rīgas ar lidmašīnu uz Stambulu, tālāk jau uz Irāku. Kurš apmaksā šo ceļu uz māju? Šos sēdz no Eiropas finansējuma, no fondu līdzekļiem. Tad starptautiskā migrācijas organizācija, viņiem ir pieejami šie fondu līdzekļi, un par šiem līdzekļiem arī tiek sēgts, tas nav valsts budžets.